katru ceturtdienu pēc 2013. Klausieties raidījumu Mazākumtautības. Interesanti un iedvesmojoši veiksmes stāsti par cilvēkiem no citām valstīm, kuri Latviju uzskata par savām mājām. Intervijas, diskusijas, aptaujas, tas viss tiešajā ēterā. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Mazākumtautības katru ceturtdienu pēc 2013. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Mazākumtautības saturu atbild CRNR LTD. Labdien, dargie klausītāji, sāksim mūsu raidījumu pie mikrofona Aleks Pēka, man palīdzi Radions Zalatarjovs, un atgadina, ka mūsu projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem, un par šo projektu saturu atbildīja RNR LTD. Un šodien mēs, nu kā vienmēr, runāsim par cilvēkiem no citam valstīm, kuri dzīvo Latvijā un atrada savu māju Latvijā, un šodien mēs runāsim ar kazahieti Gulbahit Barinovu. Labdien! Un, labdien, Oleg! Un viņas vīru Normundu. Labdien, Normunds! Labdien! Kā es sapratu, jūs uz Latviju atveda mīlestība, un varbūt jūs varat pastāstīt šo mīlestības vēsturi. Kā iznācat, kā jūs atbraucat Latvijā? Tu stāsti. Ar tevi jau vien. Jā, es varbūt sākšu. Un, jā, tas ir tāds sens stāsts. Tas notika jau 14 gadu atpakaļ. Es aizbraucu uz Kazahstānu darīšanās. Un tur satiku Gulbahit. Un mēs tur iepazināmies. Un tā tur tas viss radās. Tad es aizbraucu atpakaļ. Tad bija Latvijā iepriekšējā krīze, ne pandēmija, bet krīze, un tad tur viss tā kā pajuka, un mēs viens otru tā kā pazaudējām, bet pēc gadiem tas viss atkal atjaunojās, un tad mēs satikāmies, un tā Gulbahit pārbrauc uz Latviju, mēs aprecējāmies, un šobrīd dzīvojam Latvijā. Tā tīkais stāsts par to visu, jā. Tad ļoti īsi, bet Gulbahit, kad jūs atbraucat Rīgā, bija grūti iemācīties latviešu valodu, jums varbūt Normands palīdzēja? Parcelos divas pusgadam. Jā. Un bija grūti pielāgots. Jā, pielāgots bija grūti, latviešu valoda arī grūti, iemācīties, kā pradalžējās? Turpināju. Tagad man ir B1, B1 līmenī. Ļoti labi. Sapratu vairāk, bet runāju mazāk. Šobrīd ir tā, ka ģimenei mēs vēl joprojām runājam tomēr krieviski vairāk, bet vismaz šobrīd ir tā, ka man nav 100% jātulkot tas, ko runā latviešu valodā. Gulbahit saprot, ļoti labi saprot, kaut ko nesaprot, tad pajautā man, es pastāstu. Un arī kursi, latviešu valoda kursi. Jums palīdzēja šīs kursus, jā? Jā, integrācija attiecība bija pirma kursi, un Rīgas domas, no Rīgas domas, trīs kursi pasitīla. Apmeklēja. Bet varbūt ir kaut kāds cita veida, jūs varat apgūt to valodu, varbūt jūsu draugi no Latvijas, varbūt jūs skatāties filmas latviešu valoda, televizoru vai televīzijas programmas vai lasiet avīzes, jums var palīdzēt to? Mājas mums nav televizoru, arī Almatai, arī man nav televizoru, nepatīk. Klausos mūziku,
Latviešu valodu mūziku? Latviešu arī. Radio, kad mašīna. Un lasu grāmatu. Mm-hmm. Bet nedaudz grāmatu es varu lasīt. Normans, varbūt pie jums, nu, kad atbrauc nu, draugi vai nu, tā liela kampānija, kā jūs visi, kādā valodā jūs runājat, varbūt jūs pārtulkojat, palīdzējat Ulbahīt saprast nu, visas sarunas? Nu jā, kā jau es teicu, mēs šobrīd, teiksim, jāgrāk pašā sākumā bija tā, ka nu, tomēr bija jārunā saprotamā valodā, visiem saprotamā valodā šobrīd, nu, priekš mums tā bija krievu valoda, jo mēs vairāk runājām visu krievu valodā, arī ģimenē ar manu mammu, ar manu meitu, ar visiem. Ja tad šobrīd, kā jau es teicu, mums nav vairs tā, teiksim, mēs savā starpā latvieši jau varam runāt latviski, un Kuļbahita saprot, un ja viņai tiešām kaut kas nav saprotams, tad viņa pajautā, a, kas tas pa vārdu bija, to viņa nesaprata, un tad mēs kopīgi viņai izskaidrojam, ja. Un īstenībā, ko es sapratu, kopš Guļbahita mācās latviešu valodu, ka latviešu valoda tiešām ir grūta valoda. Man pašam bija grūti izskaidrot, kāpēc daži vārdi, nu, kāpēc viņi ir tādi nesavādākie, kāpēc šādi locījumi vai kaut kas nu, par laikiem vispār bija tāds jā, ļoti interesanti. Man bija pašam, kad man uzdod tos jautājumus par latviešu valodu, man tas nu, absolūti. Automātiski, un tad es īsti, kaut gan man ir ļoti labi ar latviešu valodu, arī ar gramatiku un visie, brīžiem ir tā, ka nevarēja izskaidrot. Ja. Uh-huh. Bet tas par to jūs jautājumu, ja, ir tas, jā, ka šobrīd jau mēs varam runāt kompānijās un ģimenē latviski, ja, ka nav tā visu laiku jārunā krieviski, un arī mums savā starpā, ja, lai saprastu. Bet kad jūs sākat strādāt Latvijā, es sapratu, ka tas viss notiek no Latvian Fashion Week ar Žanu Dubsku, ja, viss sāksies? Jā, jā. Tā projekta gatava pārvērtībam bija pirmo projekta. Es gribētu, kāds skatāt, Ну, побывать среди именно Латвии. Да, побудь Латвиш виде. Побудь Латвиш виде, грибы эту дзирдет, вису Латвишу валода, как цилвек рунат, как практизет. Бие груты, он ялки. Visu kolektīva zina man, kā vienīga cilvēka, kad nesaprot latviski. Es biju, kad bija varona? Balta varna. Balta varna. Es jūtas, kā balta varna. Bet, kā es lasīju vienu interviju jūsu, jūs ļoti ātri reaģējat no visu, kas notiek, un tā to... Jo mana profesija, es saprotu, ko vajag Žannai, un kad viņa... jauta da, kaut ko, es sapratu, jo es redzu, ko vajag. Bezvārdnīca. Un es zinu, ka jūs savā dzimtenē, Almatī, jūs beigusiet bioloģijas fakultāti Kazahstānas Nacionālas universitāte un gribēt veltīt savu dzīvi zinātnē, bet tagad jūs strādāt pavisam cita jomā, jūs vadat meistarklases turbānu siešanā,
Un kā varbūt jūs varat, nu, varbūt nedaudz pastāstīt par to, kā bija, nu, grūti jums to tā mainīt savu dzīvi tāda veida? Pamainījām mana profesu Almaty. Un kad parcelos Latvijā, es biju stiliste un par... Что там был вопрос? Что это там? Ну, как изменилась твоя жизнь, когда ты поменялась биологию? Как бы это сказать? Эс атраду нашла, да? Эс атраду ману профессию, когда дот маны ман удовольствие. Как удовольствие? Прекс, я думаю, как. Да, прек, да. Прек. Отмеренно. Как мана хобби, мана миля дарба. Ну, и миля дарба. Он протом с, как сказать, зарабатывать деньги еще. Ну, полных надо. Nu, pilnīt naudu. Bet Almaty ir, nu, tā ļoti liela pilsēta, tā ir Kazahstānas dienvīdu galvpilsēta, un salīdzinot Rīgu ar Almaty, varbūt, nu, jūs un Normandam tas būs jautājums, kāda ir galvenā atšķirība, nu, no Rīgas, no Almaty? Nu, protams, cilvēku daudzumā, un, jo Almaty ir vairāk cilvēku nekā Latvijā kopumā, ja, un, protams, tā ir milzīga pilsēta, ja, bet, ja kurā gadījumā tas cilvēku daudzums, nu, tur ir jūtams. Ja. Man bija ļoti, teiksim, pēc Rīgas, ja, kad ir tāda, nu, tukša pārsvarā tā pilsēta, ja. Tur ir tāda, nu, tur sastrēgumos var pavadīt, teiksim, 2,5-3 stundas, ja, nu, tā vienkārši nebraucot, ja tīri stāvot uz vietas, ja, kas pie mums, teiksim, kad Guļbakīt atbrauc pirmo reizi šeit, un mēs braucām no lidosts, ja, un pa radio ziņoja tos sastrēgumus, ja, ka tur ir 6-7 minūtes, un es ņēju tulkoju, un es saku, ka mums ziņo par sastrēgumiem, tur 6-7-8 minūtes, viņi tā smējās, ja, es saku, un tie mums ir tādi nopietni sastrēgumi priekš latviešiem, ja, un tas ir tāds, ja, kad tur arī, jā, tur, teiksim, īstenībā atšķirības ir ļoti, ļoti lielas, protams, tā ir tur kultūra, ja, un arī tā mentalitāte un ikdienas dzīve ir diezgan atšķirīgas, ja. Un tās tradīcijas, kas ir, teiksim, arī, ka kazahiem ir ļoti, ļoti tādas stipras un tās ģimenes tradīcijas, ja, un tas, ka tur katru dienu kaut kur jāiet ciemos, tas ir absolūti normāli, ja. Ja mums tur reiz trijos mēnešos var būt uz svētkiem kaut kur, ja, bet tur ir tā, ka tur ir katru dienu ciemos jāiet, ja, un katru dienu ir galdi klāti un ģimene un cilvēki, un, nu, tas ir tāds, jā, tāds ļoti, ļoti, ļoti atšķirīgs, ja, no mums. Kā es sapratu, tā ir, nu, ļoti cita mentalitāte. Es lasīju vienu jūsu interviju, Gulbahīt, ka, kad jūs bijusiet viesos, nu, kaut kāda ģimene, un tur viņi teica, ka, nu, ir laiks mums no agrumā uz darbu jāiet, un jums bija šoka, ka jums, nu, tāds namjok, ka vajadzētu, jā, jums iet mājas. Jā. У нас бы сожгли бы за такое. Это я не могу перевести на вот это. Это бы реалы шока. Я, ну, в Казахстане так, tur viesis ir galvenais. Uh-huh. Ja viņ, kamēr viņš pats nepieceļās un neiet prom, nedrīkst viņam pateikt, ka, nu, viss ir beidzies, ja, un tagad ir jāiet mājās. Tur var būt tā, ka, ja ciemiņš atnāk, viņš arī nedēļu tur var dzīvot, viņam neviens neteiks, ka jāiet prom. Ja. Uh-huh. Ja kaut gan visiem viņš jau ir apnīcis, ja, bet nedrīkst. Ja, bet pie mums tā pateikt, ka, nu, viss man rītā ir jāiet uz darbu, ja, tā kā, nu, būtu laiks beigt, tad Guļbakītē tiešām bija šoks, viņi to atcerās vēl šobrīd, kaut gan tas bija jau gada atpakaļ. Ja. Mēs varam teikt, ka latvieši ir, no tāt,
Augstāki cilvēki nekā, nu, kā kādā. Atturīgi. Jā. Atturīgāki. Tad augstāk, nē, es neteiktu, jā, nu, latvieši arī diezgan tādi karstasinīgi brīviem, ja, kad vajag, jā, bet tā, kad atturīgāk, jā, protams, un kad, tur, teiksim, tā, nu, cilvēki ielaist savā lokā, jā. Slēgti. Jā, slēgtāk. Tas, bet... es ļoti atverta meitene, mana bija šoka, neprivičnā, nepierast. Bet jums ir draugi, draudzenes Latvijā, no cilvēki, ar kuram jūs varat parunāt par savam noslēpumiem? Tagad ir daudz. Citas nacionālas cilvēki. Mm-hmm. Latviešu cilvēki, krievi, mitis, nepomņu. Jā. Jā, ir, jā, mēs, protams, ka ir, un šobrīd tas draugu loks diezgan plašais Guļbahitai, viņai pa viņas tiem projektiem, ko viņi tur tos ar savu kā stilisti, jā, veido, jā, nu tur ir ļoti daudz dažādu cilvēku, un arī diezgan daudz latviešu, protams, jā, un es jau skatos, kā viņi sarakstās telefonā latviski, jā, ar dizaineriem, jā, ar dizaineriem, ar citiem stilistiem, mēs tā, o, es esmu pārsteigts, jā, latviešu dizaineri grib parunāt angliski, es teicu, ne angliski, tikai latviski, tāpēc man vajag praktizēt, man latviski. Uh-huh. Bet sarežģītāk runāt latviski vai rakstīt latviski? Tāpēc, ka... Runāt latviski, man ir barjeru, es beidzot, oj, nebeidzot, kā baigos? Baigos. Runāt kaut ko nepareizi. Tas ir daudziem, jā, šeit mēs arī jūtam, tāpēc es Guļbahitai visu laiku tādu saku, ka nu, nevajag baidīties, jo es kā latvietis, es sapratīšu, ko tu gribi pateikt, pat ja tu neko... Nu, ja tev liekas, ka tu neko pareizi nesaki, ja? Nu, tas nav galvenais. Galvenais ir tas, ka tu mēģini to darīt, un es sapratīšu, ja? Un latvieši sapratīs, ko tu gribi pateikt. Ja? Tāpēc kursi. Jā. Uz iemācos gramatiski, latviski. Es zinu, kā būs. Kad pišu, kad rakstu, bet kā runāt, es zinu, es varu nepareizi runāt, protams, ne hoču abidzīt, kad ne, da. Bet... Neviens neapainojās par to, ja, nu, viss ļoti labi saprot, ka tu neesi latvietis, ka tu esi no Kazahstānas, tu dzīvo šeit tikai 2,5 gadus un nevar no tevis prasīt runāt tā, kā es šobrīd runāju. Jā, un protams, jā, nu, jo lēnāk runājam latviski, jo Guļbahit vairāk saprot, protams, jā, nu, tas arī man, teiksim, arī kur citu valodu, ko es, teiksim, arī angliski, jā, nu, jo lēnāk runā, protams, ka var saprast, jā, un protams, ka mēs, latvieši savā starpā runājam, nu, tā kā mēs ļoti runājam. Ļoti ātri. Kaut gan mēs nerunājam ātri latvieši. Un atšķirīgi, ne? Atšķirīgi. Atšķirīgi. No literatūra valoda, jā? Literatūra un slēngu. Slēngs, jā. Tāpēc slēngs nemācas kursos nemāca slēngu, jā. Nu, varbūt Normons var palīdzēt ar slēngu, jā? Nu, man ir grūti vispār mācīt. Mēs te sākumā, jā, es palīdzēt, mēģināju Guļbahitai, bet tad es saprotu, ka, nu, es neesmu, jā, nu, jā, man nepietiek pacietības, un nepat ne pacietības, bet tas es saprotu, ka es neesmu tas skolotāja tips, ja, kurš var kaut ko iemācīt, ja, es varu, jā, kaut kā tā, nu, runāt, ka man jautā, es varu atbildēt, bet tā, ka, nu, es vienkārši varbūt nemāku mācīt, teiksim, man nav pedagoģiska izglītība, ja, un es nemāku mācīt
cevišķi kaut kā valoda, ja, kas tāda ļoti specifiska nozare. Bet cik daudz ir kazahu Latvijā un tieši Rīgā? Es zinu, ka Facebookā ir tāda grupa kazahi Rīgā. Jā, jā. Un jūs meklējat tur informāciju, kur var nopirkt zirgu gaļu? Jā, tā ir problēma Latvijā. Zirgu gaļu, man garšo. Jā, nu dzirga gaļa, tas ir nacionālais sēdiens Kazahstānā, jā, un es arī īstenībā, es tur būdams, es, nu, tas ir mani man arī... Mani vitamīni. Jā, tas ir viņai vitamīni, man atkal ļoti garšo, jā, un tas ir tāds, jā, specifisks, un cik mēs esam meklējuši šeit Latvijā, tur neko nevar dabūt, to, jā, un neviens. Rīga, Kazahu cilvēki, es... как слышала, где даудс, бет эзину невисы казаху целваки, бет зину он посольство, вестницы ибо консул, он циты целваки эс поддерживаю Устур контакт. Бет нау Rīga nav tāda, nu, kazahu kopiene vai, nu, sabiedrība kaut kāda, kur ir, nu, tādas tikšanas vai koncerti? Vēl nav, jā, bet nav. Kaut kas veidojās, jo tu teici, kad ir tas kazahu tā biedrība. Nu, hatēļi, ies tolika kabinet. Nu, jā, nē, nu, kaut kas veidojās, ja tā biedrība laikam ir, jā, un jā. Kaut kā tiek kopā jau tie... Bet oficiāli sabiedrība ne. Ā, oficiāli vēl nav, jā, bet, nu, kaut kas top, jā. Jo kazās var vien vairāk, es tā saprotu, šeit ir, un, jā, un tā. Bet pie jums ciemos brauc, varbūt, no radinieki vai draugi no Kazahstānas, no Almati, šeit Rīga. Tu же не приезжал. Мама. А, тика мама. Мама ar draudiniem uz Kāzām bija atbraukusi, bet taisījās, nu, šogad atbraukt, bet, nu, diemžēl, tas viss kā ir, tā ir, jā, šobrīd tā lidošana nav tik. Bet tik aktuāli. Bet varbūt, nu, ja gadījumā, ja jums brauc, nu, kaut kādi radinieki vai draugi no Kazahstānas, ko jūs, nu, pirmkārt gribētu pastāstīt un radīt Latvijā? Varbūt tas, nu, ir kaut kādas interesantas vietas, muzejas, nu, nu, angliski highlights no Latvijas, kuras tāds obligāti. Masī. Es domāju, Latvijas pilsētas, kā Kuldīga, man ļoti, ļoti patīk Cēsis un Pavilosta. Es trīs pilsētas man Mīļotās, jā. Un Rīga muzeja, mākslas muzejas. Kaut kāds vēl vietas, nezinu, Pētera baznīca. Jā, kur tā ir? Gomas, jā. Vecrīga, protams. Un tiek skatīt. Ezers. Tāpēc Latvija skaista daba, un ezeri... Daudz ūdens. Ūdens. Tagad bija arī... Un Jūrmala, protams. Jā, tas bija... Mežs. Sievas māteris ir Guļbahītas mamma, kad bija atbraukusi, un kad, nu, viņi, protams, bija, zināja, ka ir Jūrmala tāda, ja tur nav vai vēl nav, un viss pārējais, ka tur kaut ko bija redzējuši, ja, un ka mēs tur dzīvojam, nu, ka viņi atbrauc, un, nu, vajag līdz Jūrmalā aizbraukt. Es saku, nu, labi, kā pie mašīnā braucam, ja. Mēs braucam, un, nu, protams, tas ir, nu, 15-20 minūtes, ja, no centra līdz Jūrmalā. Es saku, nu, mēs visi, re, kur esam atbraukuši.
Kā? Tik ātri? Kas te, jūra te pat ir? Es saku, jā, re, kur, nu, vēl 10 minūtes, mēs piebrauksim pie jūras, ja, un ar viņiem tas, nu, tie attālumi, ja, Kazahstāna ir ļoti liela valsts, ja, un viņiem, teiksim, no vienas pilsētas uz otru ir jālido 3 stundas. Ja. Jā, nu, teiksim, no dienvidiem, no Almatas uz Rietumu pilsētu ir 3,5 stundas jālido, tā kā mums līdz, nezinu, Turcijai. Ja. Viņiem tas ir iekšējai valstī, ja, un tāpēc viņiem ir tā, ka tie attālumi tādi, nu, tas, kas mums ir, tas viss, ja, teiksim, līdz Jūrmalē, viss ir blakus, ja, kā Guļbahīt saka, viss ir blakus, ja, viņi šobrīd arī jau pierod, ka mums viss ir blakus, ja, ka, teiksim, arī aizbraukt līdz Ventspilī, teiksim, tas ir 2,5 stundas, kaut gan tas ir pavisam, mūsu izpratnē tā ir pavisam, nu, pasaules mali, ja, tā ir, tas ir, jā, bet tās ir 2,5 stundas mašīna, nevis līdmašīna. Kā es sapratu, Almati nav jūras, bet tur ir kalni, ja? Bet, kalni, jā. Un ezeri arī ļoti daudz. Bet, jūs pirmkārt... Nu, Almati ir tas tā kā visa Latvija, ja? Uh-huh. Nu, pēc teritorijas, ja? Jo, nu, kā viņiem skaitās, tas tā, Almati un Almats apgabals, ja, tā kā, nu, tā kā Rīgas rajons, ja, tas viss ir, nu, lielāks nekā Latvija kopumā vispār kā tādi, ja? Uh-huh. Un tāpēc viņi saka, ka ir daudz ezeru, un tas, un iedomājieties, ka mums visa Latvija tā viena pilsēta, tāpēc arī ir tā, ka daudz visa kā, ja, bet tas ir tāds plašs jēdziens, tā Almatī. Ja. Tas kaņons, par ko viņi runā, tas ir apmēram 250 km no Almatas centra, ja, bet tas skaitās Almatī. Fantastiski, jā. Jā, bet tā, tas ir tāds. Kā ar klimatu? Es sapratu, ka Rīga ir, nu, tā mitrs klimats kā Almati un nav vēja, kura ir Kazahstāna. Kā jums ar... Almati nav vēja, liela atšķirība. Uh-huh. Jā, un, bet klimat? Vlažni. Mitrs. Mitrs, jā. Nu jā, tur ir tāda īpatnība, jā, kad no tiem tie kalni aiztur to vēju un, teiksim, vasarā ir nenormāli tur karsti. Es gan īsti pat neesmu bijis tajās vēlmē, tajā vasaras, kur ir 40 un plus grādi, un ka viņi saka, ka vispār gaiss nekustās un ka tur ir tādas vēlme, ka pie tā visa vēl mitruma, nu tā, ka tur... Saula vairāk. Jā, nē, saula ir vairāk, jā. Jo vēl nesen tur bija plus 20 grādi, jā. Ziemā arī ir saules ir vairāk. Ziemā saules ir vairāk, jā, bet ziema ir tāda, nu, jā, viņiem liekas, ka augstāk, nu, nav augstāk. Viena ir augstāk. Jā, pie mums vienkārši varbūt, jā, daļ tās jūras Rīgā ir tas tāds gaiss mitrāks, tāpēc liekas, ka augstāk vēl vējš, ja tas, ko Guļbahīt nevar pierast no Almats, vējš, jā. Jā. Kaut gan pie viņiem, teiksim, Astanā, tā īstajā galvaspilsē, nu, restīju šobrīd uh-huh. Nursultanā, ja. Jā, tur atkal ir vējš vēl lielāks nekā Rīgā un nekā Latvijā vispār, ja. Tur tāda ļoti vējaina pilsēta. Es neesmu bijis tur, bet Guļbahīt saka, ka tur ir, jā, Rīga ir tā kā Nursultanā. Minus, ziema minus 40-45. Tā ir. Astanā, jā. Jā, viss tās memes, kur ir internetā, plus kur suņi skrējienā sasalst un putni sasaluši krīt, tas ir taisnība, jā, tā arī tur ir, jā. Tur tiešām esot tā, ka tur mīnus tādi, ka... bet ir cilvēki, kas staigā pat bez cepurēm. Jā, grūti. Varbūt runājot par ēdieniem, jūs gatavojat varbūt kaut kas no Kazahs nacionālās virtuves šeit Latvijā? Vai? Jā, protams. Biežāk es gatavoju baursaki, tas ir mūsu Kazahu nacionālu maize. Man šeit draugam ir ļoti garšo. Ļoti garšo, jā. Nu, bet tas ir tik, nu, tas ir tāda kaloriju bumbu, ja, ka es visu laiku es saku, ka ir netais lūdzu. Viņi ir ļoti garšīgi, bet... Cilvēks, tā ir reāli baltmaize, tāda eļā vārīt baltmaize. Nevar non-stop. Jā, nevar non-stop, jā, bet bieži sanāk, jā.
Un vienreiz es gatavoju bešbarmak, tas mūsu liela tradicionāla ēdieni. Un šķiet, nu, bešbarmak tas tulkojās pieci pirksti, ja viņi ēd, tas ir tāds milzīgs trauks, ja tur ir trīs veidu gaļas un speciālā tāda testa, ja, nu, restīvi mīklis tāds, nu, tā kā viņš līdzīgs ir, nezinu, tā kā tāds plāksnītis, tā kā handmade. Jā, protams, tas ir roku darbs, ja viņi tur rulē, un tādas mīklas plāksnītis, ko arī vāra, tā kā makaronus kopā ar to gaļu, un restīvi tur tāds milzīgs parasti trauks ir. Ir luka visaus. Jā, jā, un sīpolu mērci tur, un tas ir tāds, nu, ļoti daudz gaļas, ļoti daudz mīklas, ja, un visu to rokā mēd, ja, un tas ir tāds, nu, to ēdienu katrā kazahu, teiksim, ļoti garšīgi. Jā, ne, garšīgi ļoti. Tur jēra gaļa, zirga gaļa un lielop gaļa, trīs gaļas tiek obligāti liktas klāt, ja, un tad, jā, tas viss tāds, nu, katrās viesībās tas ir obligāts, tas ir, nu, tā, bez tā vispār viesības, nu, neskaitās, ja. Jā, un šoreiz, nu, vienreiz arī sanāca šeit uztaisīt, jo mēs bijām Kaļiņingradā sacensībām, un tur varēja nopirkt zirga gaļu, un tad mēs viņu tā kā pārvedām uz šeien, jā, un tad uztaisīja vienreiz to bešbarmu. 10 kilogramu zirga gaļu. Bet latviešu virtuvē jums patika maizes? Jā, ļoti, ļoti patīk. Ļoti garšo latviešu virtuvē, ļoti latviešu ēdieni, augstas supo, kā tie kravinai kalbās? Jā, šitas putrājuma desa ļoti garšo, kas man izbrīnīja, jo, nu, it kā tomēr Kazahstāna ir musulmaņu valsts, jau, un tā, bet, nu, tā. Nestāstot, ka tas ir no cūgaļas ēdu. Šitā ir bijuši? Šitā ir bijuši? Kratuškā? Nezinu, ko tu vēl, kas ir Latvijā? Augsta zupa. Nē, no augsta zupa. Vasarā, protams. Un, Nu, tāda latviešu ēdiena jau, kā es nezinu, nu, kas vēl mums. Pelēki zirni. Jā, bukstiņš arī garšo. Es biju uztaisījis vienreiz bukstiņu garšo. Deserti. Kak buberts? Buberts. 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 Ļoti garšo. Un hliebnī, kak vēl tādu desertu būtu? Maizes zupa. Maizes zupa. Maizes zupa. Jā, tas par to bija ļoti izbrīnīts sākumā, bet pēc tam pieredzēja maizes zupa, kas tas tāds ir. Un par atkrītiem būtu ļoti mēs. Siļotka, silti ar... Silti, jā. Nu, drēstīju, jā, brokas tradicionāls latviešu. Silti ar bezpienu. Ar bezpienu, ar silti ar bezpienu. Ar krējum un sīpoliem. Ja tā bija atkrītība. Jā. Jā, bet diemžēl mūsu laiks beigusies, mūsu ir programmai. Atgādinu, ka šodien mēs runājam ar Gulbahit un Normundu. Gulbahit brauc no Kazahstāna šeit Latvijā. Liels paldies jums par to, ka jūs piedalījās programma. Projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem un par šo projektu mazākumtautības saturu atbildsie RNR LTD. Liels paldies jums un visu labu. Paldies jums, jā. Arī. Visu labu. Visu gaišu.